Re! Viss ēters ir te! Arī par notikumiem Latvijā, jo šogad pirmo reizi Latvijā oficiāli atzīmē Nacionālās pretošanās kustības piemiņas dienu. Šādu atceres dienu Saima tikai pērn pēc valsts prezidenta Egila Levita iniciatīvas iekļāva atzīmēmo dienu. Likumā un 17. marts šai dienai izraudzīts tāpēc, ka tieši šajā datumā 1944. Gadā Konstantīna Čakstes vadītā Latvijas centrālā padome pabeidza parakstu vākšanu memorandam, kurā pieprasīta Latvijas valsts neatkarības faktiskā atjaunošana. Kā šis datums tiek atzīmēts Rīgā? Šodien tam klātienē seko arī mans kolēģis Ģirds Virbulis, un viņš šobrīd pievienojas dienas ziņām. Tiešraidē sveiks, Ģirds, tu šobrīd atrodies pie brīvības pieminekļa. Kā notiek šī atceres diena? Sveiki, Ilze, labvakar, skatītāji. Jā, šeit pie brīvības pieminekļa burtiski nu pat ir sācies piemiņas pasākums Latvijas pretošanās kustības dalībniekiem. Šobrīd vēl ir svinīgās runas un ik pa brīdim dzied kamerkori Save Sol. Pēc brīža arī sanākošie cilvēki tiks aicināti doties pie pieminekļa un nolikt svecītes, pieminot gan Konstantīnu Čaksti un viņa cīņa biedrus no centrālās padomas rindām, gan arī citus cīnītājus par Latvijas neatkarību, jo, ja ne militāra, tad nevardarbīga rakstura pretošanās Latvijā turpinājās visus vācu un, protams, arī padomju okupācijas gadus, un šajos tumšajos laikos bija ļoti daudz varoņu, kuru godināšanai mums beidzot ir īpaši vienots datums. Un vairākos arī Latvijas kinoteātros šodien atzīmējot pirmo oficiālo Nacionālās pretošanās dienu, tika izrādīta nu jau pirms 11 gadiem sanāk uzņemta dokumentālā filma par Konstantīnu Čaksti, bet kā atzīst filmas veidotāji, šī brīža pasaules notikumu kontekstā tā iespējams ir aktuālāka pat nekā savas uzņemšanas laikā. Un savukārt Rīgas pilī prezidents Egils Levits šodien rīkoja startautisku konferenci par pretošanās kustībām Baltijā kontekstā ar pašreizējiem notikumiem Ukrainā. Un lūk neliels ieskats abos šajos pasākumos gan par konferenci, gan par filmu. Mēs nebijām tikai pasīvi cietēji un upuri lielvāru totalitāro režīmu ietekmi sfēru dalīšanā. Objekti lielās vēstures gaitā. Mēs arī paši veidojām savu vēsturi. Nacionālā pretošanās kustība gan Latvijā, gan Trimdā cauri okupācijas gadu desmitiem iznesa neatkarīgās un demokrātiskās Latvijas valsts ideju. To filmu tagad paskatījos pēc gadiem, un man likās, ka viņi ir ļoti aktuāli, jo nu, tā ir valsts brīvības, neatkarības ideja. Bet arī tie notikumi, kas toreiz bija kā ģenerāļa Kureļa vīri, kā Kurelis griezās pie rietumu sabiedrotajiem, pie draugiem un gaidīja palīdzību un nesagaidīja. Un tas, man liekas, sakā pašlaik Ukraina, ja? Un ka Zelenskis, un katreiz, kad viņš uzrunā, un mums liekas, ka visiem mums ir jāsaslēdzas un šī taisnība uzvarēs. Šobrīd šeit ir sanākuši vairāki desmit, nu jau varētu būt arī vairāk nekā 100 cilvēku, un ik pa laikam turpin nākt jauni cilvēki. Atgādināšu, ir pirmā reize, kad Nacionālās pretošanās diena ir oficiāli atzīmējama, taču tradīcija 17. Martā šeit pulcēties un nolikt svecītes ir jau nu vismaz 8 gadus. Notiek, un to aizsāka Latvijas centrālās padomes piemiņas fonda pārstāvji. Runājot par noskaņojumu šeit laukumā, pirms brīža runāju ar kādu dalībnieci aizkadrā vēl pirms tiešraides, un viņa uzsvēra, ka cilvēki šeit nav nākuši sērot vai bēdāties par kaut ko, kaut arī vairums pretošanās kustības dalībnieku tā arī nepiedzīvoja brīvu un neatkarīgu Latviju, par ko cīnījās, bet tomēr mēs to esam sasnieguši, un cilvēki šeit sanāk tā kā priecāties un pateikties šiem varoņiem par viņu ieguldījumu. Tāds lūk šeit noskaņojums, bet mēs atgriežamies studijā. Jā, paldies, Ģirds, par šo ieskatu. Tātad Nacionālās pretošanās kustības piemiņu diena šogad notiek pirmo reizi. Turmāk tā būs 17. martā kā izraudzīta piemiņas diena. Jā, un arī valsts prezidents Egils Levits, stājoties drīz amatā, valsts prezidenta amatā arī izteica vēlmi par šādas dienas nepieciešamību ieviešanu mūsu kalendārā.